Paula Stradiņa Klīniskās universitātes slimnīcas sirds ķirurģijas centrs ir vienīgā vieta Latvijā, kur pieaugušiem cilvēkiem tiek veiktas sirds operācijas. Ivita Freiberga šeit strādā jau 24 gadus. Viņa stāsta, kā centrs šajā laika periodā mainījies. 24 gadu laikā šeit ir ļoti daudz, kas mainījies. Jā, tas ir sākot gan no tīra aparatūras, ar kādu mēs sākām pirms 24 gadiem strādāt, un ar kādu mēs šobrīd strādājam. Faktiski, tas ir tāds kosmoss, varētu teikt, ar to, kā tas bija, kad es te šeit pirmajā dienā ienācu. Sirds ķirurģijas centrā tiek veiktas pasaules līmeņa operācijas. Mums ir nenormāli paveicies, ka mēs varam strādāt tādā vietā, kur jau šis medicīnas, kardioloģijas un sirds ķirurģijas līmenis ir ārkārtīgi augsts, skatoties pret pārējo pasauli, bet tas mums ejot ar šīm metodēm tālāk, mēs varam pacientiem vēl labāk palīdzēt, un tas dod milzīgu gandarījumu. Sirds ķirurģija pēdējos vairāk kā 10 gados ir tik ļoti izmainījusies, ka tā ir kļuvusi daudz drošāka. Lielā daļā gadījumu operācijas var veikt pielietojot mazinvazīvu ķirurģiju. Pateicoties šīm jaunajām mazāk invazīvajām metodēm, viņa ir ne tikai droša, bet arī šī atlapšana ir daudz, daudz īsāka. Ja? Cilvēkam vairs nav jāgaida 3 vai pat vairāk mēneši pēc operācijas, kamēr viņš ir atgriezties normālā dzīvē, ikdienas darbos. Jā, tās varbūt pat ir 2-3 nedēļas, kad nevarēs varbūt atgriezties cilvēks, es nezinu, smagos būvniecības darbos vai mežis strādē, bet tik tiešām pat tādā vidēji smagā fiziskā darbā var atgriezties pat pēc pāris nedēļām. Ne visās valstīs, pat ne visās attīstītās Eiropas valstīs tiek veiktas šādas mazinvazīvas sirds operācijas. Latvija šajā ziņā ir soli priekšā Ziemeļvalstu reģionam pilnīgi noteikti. Jaunās metodas apgūt ir, es teiktu tā, ka tas ir izaicinājums visiem noteikti, gan pašam ķirurgam un gan arī visai komandai, jo ne jau ķirurgs viens pats ir tas, kurš veic šīs operācijas, tas ir milzīgs komandas darbs, tur ir iesaistīts gan māsiņas, gan anesteziologi, gan perfūzijas speciālisti, un nemazāk svarīgi ir šī pirms un pēc operācijas aprūpa. Pēdējā iespēja bija strādāt ar profesoru no Vācijas, bija iespēja, kas saka, apgūt operācijas, kaut kādas tur specifiku, jā, bet pa lielam tas ir diezgan aizraujoši. Operācija māsa arī ir jāmāk pielāgoties izmaiņam, ātri jāreaģē, tāpēc tas ir mūsu ikdiena. Mazinvazīvās metodas principā ir tā, ka dod milzīgi gandarījumu to, ka mēs pacientam varam piedāvāt kaut ko tādu, kas ir vēl drošāk, vēl ar mazākām sāpēm un ar mazākiem asiņošanas un infekciju riskiem. Šobrīd Stradiņa slimnīca ir kļuvusi par Baltijas reģiona sirds ķirurģijas mācību centru, kur tiek demonstrēti modernākie sirds ķirurģijas tehniskie paņēmieni. Latvijas speciālistu uzkrātā pieredze mazinvazīvajā sirds ķirurģijā ļauj zināšanas nodot tālāk kaimiņu valstu kolēģiem. Uldis Birziņš, Kārlis Kempels, Latvijas televīzija.